Re, viss ēters ir te! Valsts kontrole sagatavojusi secinājumus par to, cik veiksmīgi valsts ir pārdevusi banku Citadele, un šie secinājumi nav glaimojoši valdībai. Valsts kontrole konstatējusi, ka Citadeles pārdošana faktiski pēdējā brīdī liedz nopietni cīnīties par valsts interesēm. Par kapitāla sabiedrību atbildīgā privatizācijas aģentūra lielā mērā kalpojusi par pastkastīs starp konsultantu teikto un ministru kabinetu, kas jau pieņēma konkrētus lēmumus. Turklāt valsts konsultantu pakalpojumiem iztērēta aptuveni 5,5 miljonu eiro. Bankas vērtība pārdošanas brīdī bijusi par vairākiem desmitiem miljonu eiro lielāka. Valsts kontrole arī secinājusi, ka, piemēram, Latvijas bankas viedoklis vairākos jautājumos ir atšķīries un nav skaidrs, kāpēc valdība izvēlējusies ņemt vairāk konsultanta, nevis Latvijas bankas redzējumu. Mēs tomēr uzskatām, ka šajā gadījumā mums ir valdība, kurai bija jādomā. Ja? Tad uz pirmām kārtām bija jāapzinās šī pasākuma, kā es teicu, šī ārkārtīgi lielā nozīme. Tas nav parasts aktīvu pārdošanas darījums, ja? Ko mēs vienkārši varam ielikt kapitāla sabiedrībā un aizmirst par to. Ja? Viss lēmums pieņēma ministra kabinets. Privatizācijas aģentūras valde bija atbrīvota no jebkādas atbildības, jo bija noslēgta garantija līguma, kas garantēja, tātad, ka faktiski tajā brīdī, ja būs kaut kāds nelabvēlīgs saksts, par tām atbildēs valsts, nevis privatizācijas aģentūra. Un tad rodas jautājums, tad faktiski, kāda tad bija privatizācijas aģentūras loma, un tad mūsu prāta privatizācijas aģentūra bija kā pastkastīte starp piesaistītiem konsultantiem un valdību. Un būtībā iznāca tā, ka visus šos rīcības variantus par nepieciešamo rīcību izstrādāja konsultanti. Un tas, mūsuprāt, nav pareizi. Mēs bijām piesaistījuši konsultantu arī mūsu tātad ekspertu, ja, mūsu revīzijā. Un tās aplēses liecina, kas būtībā sakrīt arī ar konsultantu aplēsēm, ja, ar privatizācijas aģentūras konsultantu aplēsēm, ka bankas vērtība pārdošanas brīdī bija par 25 līdz 75 miljoniem augstāk. Ja? Bet tas nenozīmē, ka mēs šo cenu varējām dabūt, ņemot vērā to, ka bankas pārdošanas process bija ilgs, ja? Investori zināja, ka faktiski mums nav citu izredžu, ja? Un tad faktiski beigās mums nekas cits arī neatlika, kā pārdot par to, cik piedāvāja. Un piebildīšu, ka privatizācijas aģentūra šodien norādījusi, ka valsts kontroles secinājumiem pilnībā nepiekrīt un apgalvoja, ka citai noteiktajā termiņā un konkrētajā tirgus situācijā Citadele esot pārdota par labāko iespējamo cenu.